ūdenī un mēslos līdz potītēm un tukšiem vēdriem. Tādos apstākļos mituši 26 suņi, kurus tā sauktajā Husky parkā Ventspils novada Zīri pagastā, izmantoja izklaides pasākumos. Pārtikas un veterinārā dienesta inspektori konstatējuši būtiskus dzīvnieku labturības pārkāpumus. Plašāk Judīta Čunka. Antisanitāros apstākļos, mēslos un mitrumā bez pilnvērtīgas barības un fiziskām aktivitātēm ierāvušies būra tīrākajā vietā. Šādu ainu pārtikas un veterinārā dienesta inspektori ieraudzīja, kad ieradās pārbaudīt sūdzību, kas suņus tur nepiemērotos apstākļos. Daļa mitinājās voljēros, daļa būdās pļavā. Apkārt ir daudz ūdens un dzīvnieki turēti pie ķēdes, viņiem nav kur palikt. Ķēdes ir, būdas ir ļoti sliktā stāvoklī, būdās tek ūdens, jā, nav pakājuši. Tas ir tie dzīvnieki, kur tiek turēti pie ķēdēm, tiem arī nebija nodrošināts ūdens un par ēdienu šķirnī mirklī mēs arī neguvām pārliecību, ka viņi tiek pilnvērtīgi baroti. Par dzīvniekiem, kuri tiek tika turēti voljēros, voljēri nebija ilgstoši tīrīti, dzīvnieki tika turēti savās fekālijās. Ierosināt administratīvā pārkāpuma lieta. Īpašnieks šobrīd atrodas ārzemēs, un suņa uzraugs no sarunas ar Kurzemes TV žurnālisti centās izvairīties. Mēs dzirdējām, ka te pārkāpumi kaut kādi tika konstatēti, vai tā ir taisnība? Nu, laika apstākļi, stihija. Nu. Stihija, kāpēc? Nu kā, nu, kā visi te apslīcis. Šī jau ir otrā reize šogad, kad inspektori konstatēja suņu labturības pārkāpumus tā dēvētajā Husky parkā, privātā īpašumā Ziru pagastā, kur privāta persona piedāvāja izklaides, tostarp braucienus suņu pajūgos. Administratīvo pārkāpumu kodeks par šādiem pārkāpumiem fiziskām personām paredz sodu no 7 līdz 350 eiro. Iepriekš saimnieks sodīts ar 50 eiro naudas sodu, un īpašniekam bija jānovērš pārkāpumi. Taču tagad situācija bija daudz nopietnāka, tādēļ nolēms 26 rējējus nogādāt Patversmē Ķekavas novadā. Tā kā mēs tiešām arī neguvām pārliecību, ka dzīvniekiem tiks nodrošināta viss nepieciešamais un šis dzīvnieku kopējs tiks galā ar saviem pienākumiem, kā arī dzīvnieku kopējs nezin, kad atkal būs nākošs, kad atvedīs kāds barību. Ja? Mēs nevarējām riskēt un mēs tādu lēmumu pieņēmām. Suņu turēšanas vietas nav jāreģistrē pārtikas un veterinārijā dienestā, un tās nav PVD uzraudzības objekti. Uz tām inspektori dodas pārbaudēs vienīgi tad, ja ir saņemtas ziņas par iespējamiem labturības pārkāpumiem. Judīta Čunka, Igars Kovļevskis, Latvijas televīzija.